Nākošais būs video sveiciens no televīzijas žurnālistes Kristīnas Vilmas. Kas? Kas? TV sveiciens no Kristīnas Vilmas. Tu prezentēsi? Jā. Ah, labi, labi, es domāju, ka vēl. Jā, labi. Prezentēs viņas konsultanta tiešām, jā. Inga Kausa. Paldies. Jā, šodien būs prezentācija no Kristīnas Viļums, ļoti, ļoti burvīga sieviete, kur dzemdēja tikko bērniņu 9. augustā, karaļu bērniņu vārdā Patriks. Tā kā visi... Tā būtu ieradusies. Tā kā šis ir tāds video sveiciens visai karaļu ģimenei. Sveiciens Patriks. Mans stāsts ir par pirmo trimestri, pirmais grūtniecības trimestris ir tas laiks, kad es nejauši atradu informāciju par ūdeni un savulaik es to jau biju lietojis, bet tas bija tik sen, ka, protams, es vairs īpaši neko par to neatcerējos un nolēmu sākt lietot ūdeni un arī uzmeklēju savu paziņu Velgu, kas kļuva par manu stāvņiku, es nezinu, kā par to latviski pateikt. Un mēs sākām risināt ļoti daudz un dažādas īstenībā manas veselības problēmas, kas man bija iekrājušās un ar kurām es jau biju saradusi, bet, nu, kas tomēr ļoti traucēja dzīvot. Un tad es nosaukšu tādas dažas pašas aktuālākās sienu drudzes vasarā, kas turpinājās apmēram 6 gadus. Un diezgan smagā formā un ar katru gadu ar vien smagākā formā. Šo lietu es biju mēģinājis jau risināt gan ar visiem iespējamiem farmācijas bezrecepšu un arī recepšu medikamentiem. Un arī izejot vakcinācijas kursu, ejot pie alergologa, tātad vairāk gadu garumā, tās ir vakcinācijas vismaz pusgadu pirms sezonas sākuma, bet nu tā īsti tas viss nepalīdzēja, un praktiski šos gadus es turējos uz medikamentiem. Tā bija viena nopietna problēma, cita problēma, kas skar ļoti daudz sievietes mūsdienās, tā ir kandida, jeb nu, piena sēnīte, ar ko mēs pastāvīgi cīnāmies, un tas ir tāds nebeidzamais riņķi dancis, un ginekologs tikai izrakstīsim vai jaunas svecītes, vai nu kādu tableti visiem zināmu, ko mēs izdzeram, bet nu, tā problēma atgriežās un atgriežās atkal un atkal. Tad bija vēl problēma tātad ar sejasādu, un šodien īpaši priekš jums es neesmu uzlikusi absolūti pilnīgi nekādu make-upu. Ikdienā es krāsojos diezgan daudz, jo pirms dekrēta es strādāju televīzijā 8 gadus, un man bija ierasti tas, ka ir jāizskatās ļoti labi. Bet problēmas ar sejasādu arī jau bija sākušās kādu laiku, un tā bija tāda viscaur apsarkusi seja, kaut kas, kas līdzinājās alerģiskai reakcijai, daudz, daudz sarkanumu uz vaigiem un viscaur. Arī asinsvadi acīs ļoti sarkani, sarkani plakstiņi. Nu, tātad diezgan daudz sarkanumu bija manī, un biju arī apstaigājusi dažādas Latvijas dermatologus, arī ļoti labās klinikās, ļoti pie dārgiem speciālistiem bijusi, bet, nu, praktiski neviens neko prātīgi ieteikt nevarēja teikt, ka šo lietu ir jāsmienās, ka tā ir rozācija, kas ir raksturīga mums ziemeļu tautām, un ka to ir vienkārši jādzīvo ne lāzers, ne krems, nu, nekas tur nepalīdzēs. Bet, protams, visu var risināt. Un šīs lietas, es teikšu, ka ļoti lielā mērā es jau esmu sev atrisinājusi un palīdzējusi. Tātad šodien var redzēt manu sevi bez kosmētikas. Ja kādam būs interesanti, vēl noteikti varēs parādīt arī fotogrāfijas, kā bija. Pirms es sāku tīrīties, cik daudz bija šie sarkanie pleķīši un tā ir tagad. Situācija ir nu, krietni, krietni labāka. Arī ar alerģiju vasarā es tagad tieku galā daudz labāk. Šis ir pirmais gads, tātad, ko es varu jau dzīvot praktiski bez medikamentiem. Nu, es izmantoju tikai nu, pavisam galējas nepieciešamības gadījumā, tad, ja man ir ļoti, ļoti, ļoti grūti, un es jūtu, ka ārā ir tas tieši to manu zāļu ziedēšanas laiks, tad es esmu dažas reizes iepūtusi degnā aerosolu, lai tā kā bišķiņ pavērtu vaļā to elpošanu, bet principā es iztieku absolūti bez medikamentiem, un tas organisms jau ir patīrījies. Un arī ikdienā ir pārgājusi tāda deguna tūska, deguna tecēšana, kas bija ļoti raksturīga man visu cauri gadu garumā. Acis vairs nav tik sarkanas, gan asinsvadi iekšā ir noteikti tā kā uzsūkušies, pazuduši, un arī acu plakstiņas nav tik sarkana, kā bija agrāk, un to es novēroju pat pēc tā, ka agrāk lietoju vairāk make-upu, lai to visu aizkrāsotu, un tagad tas vairs nav nepieciešams tik ļoti. Un ir arī dažādas interesantas lietas, kas ir notikušas ar manu veselību. Piemēram,
sākot dzert korāļu ūdeni, jāatzīst, ka es pirms tam ūdeni nelietoju vispār. Es dzeru tējas, kafijas, sulas, pienus, kefīrus un viss cik, bet tikai ne ūdeni. Un tagad, par cik es ļoti daudz dzeru tieši korāļu ūdeni, arī lietoju produktus daudz nierēm, aknām un visam citam organismam. Es saprotu, ka esmu ļoti, ļoti patīrījusi aknu, un šis ir pirmais gads, kad es esmu dabūjusi tiešām vienmērīgu iedegumu. Agrāk man bija, to gan es tagad nerādīšu, bet man bija uz vēdera tāds ļoti īpatnējs trīstūts, tāda vieta, kas vispār neiesauļojās un nu, izskatījās ļoti dīvaini, tik tiešām varētu padomāt, ka tur kaut kas nav kārtībā ar drēbļu vai palkstīm izvēle. Un šis ir pirmais gads, kad pilnībā es esmu nosauļojusies. Tas trīstūrs man bija no bērnības, no kādu 6-7 gadu vecumu, un arī neviens nevarēja izskaidrot, ar ko tas bija saistīts. Un tieši šogad, kad es esmu sākusi tīrīties grūtniecības laikā, tas trīstūrs ir pazudis. Es praktiski ļoti vienmērīgi esmu nosauļojusies. Un, protams, ādas izmaiņas uz sejas, šī situācija, ka tas sarkanums sāk pamazām pāriet, bija ļoti interesanti, jo es pamanīju, ka zem šī sarkanuma, man teiksim, arī izrādās ir pigmentācijas plankumi kaut kā bijuši, bet viņi bija tik ļoti nu, neredzami dēļ šī sarkanuma, ka es to pat nenojautu un nezināju. Hemoroīda problēma arī jau no pirmās grūtniecības man bija. Arī šajā grūtniecībā, protams, šī lieta turpinās, bet ļoti veiksmīgi esmu to atrisinājusi un dzīvoju praktiski bez nekādām nepatīkamām sajūtām. Lietoju artišoku, fandetoksu, superfloru un H500, protams, diezgan lielos daudzumos. Tā kā es varu visiem ieteikt cilvēkiem, kas apsver iespēju tīrīties vai uzsākt tīrīšanās kursu. Un sevišķi sievietēm, kas ir stāvoklī jau, nevajag baidīties, to vajag noteikti darīt, vajag šīs lietas risināt. Un tas patiesībā ir ļoti droši, vajag vienkārši ieklausīties sevī, jo es dzēru visdažādākos preparātus, visus iespējamos, gan pret parazitāro, pret bakteriālo, teiksim, programmu izgāju. Tātad aknām, nierēm, nu ļoti, ļoti daudz ko. Un nevienā brīdī es nejūtos slikti, es jūtos tikai labi un arvien labāk, un man to arī vēsta mans organisms. Nu, un, protams, jau pēc kāda laika es saprotu, ka ļoti veiksmīgi varētu šajā jomā arī darboties, un man visas kārtas sakritušas ļoti labi, jo es varu izmantot savu dekrētu laiku, lai izmēģinātu sevi šajā jomā. Un kāpēc es to izvēlējos darīt? Tāpēc, ka man ļoti patīk šie cilvēki, kas ir korēju klubā. Un tad šis mans zers, mana komanda ir ļoti atbalstoša un feina. Tās ir ļoti daudz zināšanas, ko var iegūt. Un tās nav vienkārši zināšanas, kā varbūt citās jomās par to, kā pārdot cilvēkam kādu produktu, kas viņam patiesībā nav vajadzīgs. Tad nu, iesmērēt viņam kādu preci, vienkārši tāpēc, lai nopelnītu naudu. Bet tās ir zināšanas par veselību, un veselība ir svarīga gan man pašai, gan domājot par manu ģimeni, gan par apkārtējiem. Un kāpēc, lai cilvēkiem nepalīdzētu uzlabot veselību un sakārtot tādas lietas, ko es esmu pārsteidzošā kārtā sakārtojis pati priekš sevis. Un par cik es redzu, cik labi tie produkti strādā, protams, tas man iedvesmo arī palīdzēt citiem un mēģināt un darīt kaut ko arī citu cilvēku veselības labā. Un, jā, šis ir brīnišķīgs darbs, ko var darīt gan no mājām, gan atrodoties ceļojumā, gan atrodoties kafejnīcā, gan jebkur citur. Tad var regulēt savu laiku, var regulēt savu privāto dzīvi un sakārtot visu tā, ka nav darbs no 9 līdz 5 ofisā, bet šis darbs vienmēr ir interesants. Tās ir tikšanās ar cilvēkiem, tās ir konsultācijas gan ar latviešiem, gan ar cilvēkiem ārzemēs, ar dažādiem cilvēkiem. Nu, tas viss kopā man ļoti uzrunā. Tā kā visiem, kas grib darīt kaut ko savas veselības labā vai arī izskat iespēju sākt šajā jomā darboties jau profesionāli, es varu teikt, noteikti vajag mēģināt. Paldies! Tā! Man liekas fantastiska meitene, drosmīga. Ja domājaties, viņa sāka tīrīties īstenībā grūtniecības laikā, un cik ir pagājis laiks, kad viņa sāka? Pusgads tikai. Reāli grūtniecības laikā sākot tīrīties, viņa ir reāli atrisinājusi vienkārši fenomenālā kārtā visas tās lielās globālās praktiski problēmas, kas viņai bija. Tā kā sveiciens mazajam Patrikam pirms divām dienām. Patriks mums piedzima. Korāļu Patriks.